Otče náš, iže jesi na nebese, da sviaticia imia Tvoje, da príde carstvie Tvoje, Hospodu pomolim si ja. Hospodi pomili. Da bude dvoľa Tvoja, jako na nebesi, tak i na zemi. Hospodu pomolim si ja. Náš nasušný dáš nám dnes i ostavi nám dlhy naše, ako im i ostavľajem dlžníkom našim. Hospodu pomolim si ja. Hospodi pomili. I nebo vedi nás o iskušení, no i zbavi nás od lukava. Hospodu pomolim si ja. Šodien mūsu brāļi un māsas no Pareizticīgo baznīcas svin lieldienas, un mēs reizē ar viņiem apliecinām, Kristus ir augšām cēlies, patiesi augšām cēlies, nāve ir samīta dzīvības uzvarā. Mēs dzīvojam lieldienu laikā, jo tam, kuram ir Dieva dēls, tam arī ir mūžīgā dzīve. Katoļu baznīcā šodien, noslēdzot lieldienu oktāvu, ir baltā Kunga žēlsirdības svētdiena, kurā visos dievnamos priesteri kopā ar ticīgo tautu lūdz Dievu. Vairo mūsos savu žēlastību, lai mēs visi saprastu, cik svēts ir kristības avots, kas mūs vieno, cik varens ir svētais gars, kurā mēs atdzimstam, un cik dārgas ir asins, ar kurām esam atpirkti. Jā, mēs par dārgu maksu esam atpirkti un ievesti brīvībā. Brīvībā, kur pasauli nespēja nec saprast, nec aptvert. Brīvībā, kas pārsteidz varanos un liek notribēt varmākām, kas nenāk no rakstura spēka vai ārējiem apstākļiem, bet vienīgi no gara, no Dieva pārveidojošās mīlestības. Brīvība, kas raksta svēto vēsturi. Tās lapus ar savām asinīm ir rakstījuši visu tautu un laiku ticības liecinieki un mocekļi. Starp viņiem neviens vien latvietis, arī Boļeslavs Sloskāns, kur piemiņai 18. aprīlī viņa nāves 25. gada dienā tika svinēta svētā mise Aglonā, piedaloties kardinālam Jānim Pujotam, bīskapiem Jānim Bulim, Antonam Justam un Vilhelmam Lapelim, daudziem priesteriem un ticīgajai tautai. Pēc svētās mises visi dziedot kunga eņģeli devās uz bazilikas kriptu, kur atdusas bīskaps Sloskāna mirstīgās atliekas. Par to, cik nozīmīgi ir šī diena Latvijas katoļu baznīcai, mēs izvaicājām kardinālu Jāni Pujatu. Nu, tā kā Sloskānam iesāktā beatifikācijas procesā jau nobeigums, un šodien kā reize sakrita 25. gada diena kopš viņa nāves, mēs viņu nevarējām neatzīmēt. Jo vairāk tāpēc, ka te bazilikas kriptā viņš atdusas, patiesībā arī visa tā apakšējā baznīca sakārtota viņam. Nu, un cilvēkos viņš jau palicis diezgan populārs. Iet pa dvēstuļas tādas, ka caur viņa aizbildniecību pie Dieva tiek vaļā dzērāji no savas atkarības. Arī pie manis ir viena vēstuļa. Māte raksta par savu dēlu, kas, par kuru bija lūgušies 100 dienas tai nodomā. Un saka, dēls pilnīgi tika vaļā no alkohola atkarības.
Nu un bez šaubām tas cilvēks ar savu ļoti sarežģīto dzīves gājumu ir izgājis cauri, kā saka, gan padomju, gan cara režīmam un arī karalaigus. Daudzi cietis un, kā viņš pats atzīst, ka visvairāk žēlastību viņš dabūjis tieši tais švakākajā dzīves periodā, kad viņš bija cietumā. Tā ka viņš kā paraugs garīgām personām, kā saskaņot visu to, kas notiek mūsu laicīgā dzīvē, kā saskaņot ar Dieva gribu. Pienāks laiks, kad atkal svinēsim svinības, beatifikācijas, varbūt šeit, varbūt Vatikānā, kā tas būs izņemts. Un būs mums savs svētājs no latviešu vidus. Kas par cilvēku bija? Bīskaps Boļislavs Sloskauns, kurš kā ticības moceklis izgāja cauri padomju cietumu un Solovka ellei, 11 gadus pavadīja neatkarīgajā Latvijā, bet atlikušo mūžu, vairāk nekā 30 gadus, aizvadīja Luvēnas pilsētas Kaizerberga sabatijā Beļģijā, kur 1981. Gadā, lielajā sestdienā, 88 gadu vecumā, aizgāja mūžībā, klātesošajiem dziedot Salve Regina. Klostermāse Agnese Bampsa, kas kopa Boļislavs Loskāna pēdējos 17 viņa dzīves mēnešus, atceras bīskapa aiziešanu mūžībā šādi. Viņš šķita pilnīgi pārveidojies. Jā, var apgalvot, ka tā bija patiesa reāla transfigurācija, pārveidošanās, ko neviens no klātesošajiem nekad nevarēs aizmirst. Boļislavs Loskāns piedzima 1893. Gada 31. Augustā Stirnienas pagasta Tiltgales ciemā ģimenē, kurā bija 5 bērni. Kad Boļislavs, esot sajūtis Dieva aicinājumu kļūt par priesteri, tēvs esot triecis dūri galdā un sacījis: "Labi, bet tad esi labs priesteris." Tam sakoja studijas Petrogradā līdz 1918. Gadam, kad valstī sāka plosīties komunistu terors, slēdzot baznīcas un tauts ienaidniekos ierindojot arī ticīgos, īpaši priesterus. Sākoties asiņainajai baznīcas vajāšanai, seminārists Loskāns steidzīgi tiek iesvētīts par priesteri un detektīvu žanra cienīgā veidā pilnīgi slepeni konsekrēts par bīskapu, uzticot viņam Minskas Mogiļevas diecēzi, kurā kalpot viņš pagūt tikai īsu brīdi, tomēr sirdī paliktams tai uzticīgs visu mūžu. Vēl nezinādams, kas viņu gaida, jaunieceltais bīskaps par savu moto izvēles vārdus – hostia pro fratribus, upurs par brāļiem, ko arī piepilda ar visu savu turpmāko dzīves ceļu. 1927. Gada septembrī, 33 gadu vecumā, Boļislavs Loskāns uzsāka savu moku ceļu pa padomju cietumiem un deportācijas vietām. Brīnumainā veidā viņš izdzīvoja, kļūdams par vienu no spilgtākajiem savu laiku lieciniekiem, nevienu neapsūdzot, nevienu nenīstot. Lūk fragments no vēstules saviem vecākiem, ko rakstīja ieslodzītais Boļislavs Loskāns. Pēdējos 15 gados nekad neesmu saņēmis tik daudz žēlastību, kā savos 5 cietuma mēnešos. Cietums ir vislielākais un visskaistākais mans iekšējās dzīves notikums, lai gan es dziļi nožēloju, ka nevaru turēt svēto misi. Dārgie vecāki, lūdzieties par mani, tikai bez bēdām un izmisuma. Es esmu tik laimīgs, jo tagad esmu spējīgs mīlēt visus cilvēkus bez izņēmuma. Arī tos, kas nav nekādu mīlestību pelnījuši. Tie ir visnelaimīgākie. Šos vārdus viņš rakstīja par tiem, kur Lubjankas cietumā viņu kailu piesējuši pie galda šaustī līdz asinīm. Pēc tam uz diennakti ievietojot tik šaurā kamerā, ka nebija iespējams pakustēties, lai nevarētu novirzīties no nemitīgas galvas pilošā ledainā ūdens. Kad tas nelīdzēja, viņa guļus pieķēdēja pie grīdas un nedēļām turēja žilbinošu prožektoru gaismā, kam sekoja 3 mēnešus uz nāvi notiesātā kamerā, un tas viss bija tikai ciešana ceļa sākums. Reiz vērodams šī trauslā cietumnieka nesalaužamo garu, kāds sargs Boļislavam Loskānam vaicāja:
Tu esi laimīgs? Bīskaps atbildēja, jā, jūs esam brīvs, jūs tāds neesat. Šī apbrīnojumā neuzveicamā iekšējā brīvība un pārdabiskais iekšējais miers ir vienmēr bijusi neatrisināma mīkla pasaulē, bet pašsaprotam tiem, kuri Dievu mīl. Lasot Boļeslavs Loskāna atmiņas, grāmatā Upurs par brāļiem šķiet, kādai gan ir jābūt Dievu žēlastībai, lai viens cilvēks to visu spētu paciest un ne uz vienu neturēt ļaunu. Par to domājot, runājam ar Kurzemes un Liepājas diecēzes bīskapu Vilhelmu Lapeli, kurš Boļeslavs Loskāna beatifikācijas procesā ir pārstāvējis Latviju. Ciešanas jau tomēr ir tas, kas cilvēku dara skaistāku. Jā. Ja viņš ir jau stiprs, garīgi, tad viņš kļūst vēl stiprāks un viņā attīrās cilvēks no kaut kādiem sārņiem, tādiem kaut kādiem, kas var būt jebkuram cilvēkam vairāk vai mazāk. Un viņš arvien vairāk atverās Dievam. Dievs viņu kā tādu kā kausējamo krāsni izlaiž cauri un sadeg viss tas, kas cilvēku velk uz leju. Un viņš sevi atjauno Dieva vaigu. Un to mēs arī tā redzam pie bīskapa Loskāna. Patiesībā tā mums katoļu baznīcai Latvijā ir liela dāvana, ka katoļu baznīca Vatikāns viņu ir izsludinājis pirms nepilna pusotra gada par godināmu, ka viņa tikumus ir atzinusi par varonīgiem. Jo viena lieta būtu uzticīgam Dievam un labajam, tad, kad tas ir samērā viegli, kad tas neprasa lielu upuri, bet kad apstākļi ir ļoti sarežģīti, tādi smagi, un kad tomēr paliek cilvēks uzticīgs tam labajam, tad tas jau nozīmē, ka viņam ir ļoti liela saikne cieši bijusi ar pašu pestītāju. Atgriežoties pie bīskapa Boļeslavs Loskāna biogrāfijas, jāmin arī neparastais notikums, ka 1932. Gada novembrī viņš pēkšņi no Sibīrijas ledājiem tiek pārvests uz Maskavu, lai nodotu neatkarīgās Latvijas vēstnieku pārziņā un dotos atpakaļ uz dzimteni. Iemesls šādai privilēšanai bija tas, ka viņu apmainīja pret kādu krievu spiegu. Kāda bija bīskapa reakcija? Viņš bija Minsks un Mogiļevs bīskaps un nevēlējās atstāt savu ganāmpulku. Saskaņā ar savu devīzi, viņš labāk bija gatavs mirt Sibīrijā par saviem brāļiem. Nācās iestāstīt bīskapam, ka tā esot bijusi pavestu pavēli. Bigosovā, uz Latvijas-Krievijas robežas, viņš tika apmainīts pret krievu spiegu. Atgriezies Rīgā, bīskaps Loskāns pasniedz morālu teoloģiju un askētiku Latvijas Universitātes teoloģijas fakultātē, būdams arī Rīgas garīgā semināra garīgais tēvs. Viņš apceļoja Latviju, vadīdams rekolekcijas jauniešiem un inteliģencei, būdams arī Aglonā. Šo laiku atceras nabadzīgā bērna Jēzus kongregācijas māsa Terezita Marija. Un es biju skolēkāju, tur vidusskolā, biju liekas tā 16-70 gadus veca, un mana māsa tur bija priekšniece klosterī, un es par klosteri nekādu domu nedomāju, kas reiz klosterī iestāšos. A viņa tik gudra bija, kad nāca pavasars pirmās stulbes, tu aizbrauc ar riteni uz Aglonu, un tur bija bīskaps Loskāns, un aiznes viņam tās puķītes, un tā katru reizi kaut ko izdomāja. Un tad es pie viņa biju, un viņš bija tik vienkāršs. Pienēma tad stāstīja ļoti daudz par mazo svēto Terezīti, un kad viņš arī pildītas tās fotogrāfijas rādīja, un kad es atvadījos, vienmēr no svētību deva, un tad viņš vienmēr rokas uzlika uz galvu un ilgi mani svētīja. Jūs sakat, viņš jūs ilgi svētīja? Viņš saka, es to meiteni vienmēr klostera dzīvē svētīju. Un tā to vēlāk tikai izzināju. Viņš tikai deva svētību. Es jau nezināju, kādā nodomā viņš tur svētību dod. Ļoti priecīga bija tikai pasaulīgas lietas, bet ne klosteris. Un tad arī aizgāju uz tām rekolekcijām, man liekas, 43. Gadā vai 4. Gadā. 44. vai 3. Gadā tās bija. Viņa pēdējās rekolekcijas Jaunaglūnā. Un es tik daudz atceros, ka es tikai, kad uz mājām aizbraucu, tā metos ceļos pie gultiņas un teicu, tagad sākšu jaunu dzīvi. Un tā jauna dzīve bija tā bēgļu gaitas uz ārzemēm.
Un tad aizbraucam uz Rīgu. Bīskaps Luskans vēl nebija aizvests uz ārzemēm. Un es ar mammu gāju pie viņiem padomu prasīt, ko darīt, braukt līdzi ar māsām vai nebraukt. Un viņš saka, katrā ziņā brāļi bija jau pie vāciešiem iesaukti, saka, viņi nu, noteikti vedīs uz Sibīriju jaunatni. Un saka, ja tev slikti iet tajās ārzemēs jāvīnē, bet nemūžam tik slikti, kā man gāja Sibīrijā. Vispār viņš kādreiz jums stāstīja par to, kā viņam gāja Sibīrijā, tā bija vienīgā reize, ka viņš to pieminēja? Nē, viņš arī vēlāk mēs tikamies, tad jau bija klosteri iestājusies, un tad viņš dzīvoja Belgijā, un mums tā klostera centrs ir Nīderlandē, Simpelfeldā. Un tad pie māsām viņš ļoti bieži atbrauca. Un tad tur mēs tikamies, tad bieži vakaros sēdējām kopā, un tad viņš tā daudz par ciešanām daudz nestāstīja. Bet vienreiz stāstīja par savu mammu. Viņš saka, jā, mana mammiņa satika. Un kā viņa satika, viņa vienmēr agrāk jautāja, vai visus tos ienaidniekus un komunistus man arī svētīt viņus un lūgties par viņiem. Viņš saka, nu jā, katrā ziņā. Lai viņa lūdzās arī par saviem, saka, ienaidniekiem, kas viņu vajāja un tā. Un viņš saka, un tā viņa lūdzās, un tā viņa arī sadega lūdzoties. Vispār jums ir palicis par bīskapu Sloskānu tāds iespējas, ka viņš bija vienkārši, jā? Ļoti vienkārši, mīļš. Ļoti, un ja viņu lūdzoties redzējumā svētajā misē, no, es nevaru citu vairāk iedomāties, kā svēts cilvēks to darē. Atnākot karam, bīskapam Sloskānam kopā ar citiem bīskapiem bija jāuzsāk bēgļu gaitas, lai savas dzīves laikā nekad vairs neatgrieztos dzimtenē. Viņa ģimene, palikdama Latvijā, nonāca komunistu rokās. 80-gadīgā māte un viens no brāļiem dzīve sadeka pašu mājās. Māsa tika deportēta uz Sibīriju un pēc atgriešanās mira. Otrs brālis ar ģimeni arī tika deportēti un Sibīrijā nomira. Šos notikumus bīskaps uzzināja Vācijā. Viņš vienīgais no savas ģimenes palika dzīvs. 1947. Gada pavasarī bīskaps Loskāns no Vācijas ieradās Beļģijā un drīz vien sāka meklēt iespējas, kā latviešu jaunieši varētu studēt Luvenas Katoļu universitātē. Viņa sapnis bija sagatavot nākamos priesterus reiz brīvajai Latvijai. Toreiz tā šķita fantastika. Bet atnākot brīvībai, no ārzemēm dzimtenē atgriezās kalpot arī monsiņors Antons Smelters un tagad jau 10 gadus kā bīskap Antons Justs un ārvalds Andrejs Brumans. Savās atmiņās dalās Jelgavas diecēzes bīskaps Antons Justs. Tā pirmā satikšanās ar bīskapu Sloskānu bija tiešām tāda sirsnīga satikšanās. Es gan, jāsaka, man bija tikai 18 gadu tajā laikā, un es tā īsti arī nesapratu, nu, kur es esmu un kas notiek, vai ne. Bet man bija pilnīga paļāvība, ka es braucu pie garīgā tēva. Un viņš arī man kļuva par garīgu tēvu un vadīja mani līdz priesterībai, kad man iesvētīja 1960. Gadā. Kā jums šķita viņš kā cilvēks? Vai jums bija tāds respekts, tā kā bailes mazliet, ja viņš bija ļoti pieejams? Kā jums likās, nu, esot ar viņu tik tuvu? Nu, man liekas, ka bīskaps Sloskāns man palīdzēja vispirms nebaidīties no baznīcas autoritātes. Es atceros pirmo reizi, ka nu, atbraucis no nometnes un es ēdu tos 2 mēnešus kopā ar viņu. Un, nu, protams, viņam bija ļoti tāda smalka saprašana pie galda jāuzvedās, nu tā kā džentilmenam, atsakot. Un, protams, es ar visu plaukstu paņēmis dakšu un pāršu tik mutē, vai ne, viņš saka, ne, tur ir jāpaņem ar 3 pirkstiem un tā tālāk. Bet nekad nepiespieda, vai ne, un es skatījos nākošo reizi, viņš skatās, vai es pēc tiešām to daru, vai ne. Nu, viņam bija tāda, nu, tāda
tāda pieeja, kura, nu, teviška pieeja, jāsaka. Nu, man jau viņš bija gandrīz tā kā tēvs, vai ne, uz kuru mēs varēju uzticēties, pārunāt. Un vienmēr, nu, kā brīvdienās, es braucu mājās un tad iebraucu pie viņa, pārunājam lietas, kuras esmu, ko es daru, kā man klājas ar studijām un tā tālāk. Viņš arī mani iesvētīja par priesteri un pārbaudīja, kā es turu svēto misi. Un nu, viņa bija ļoti stingrs tādī ziņā, ka tika neiznāca kaut kas sāksim no gala. Akal no gala, vai dievi, nu kur tu, cik tu reizes te jāsāk no gala? Ne, viņa saka, vajag tā un tā un tā. Nu, es ceru, ka es kaut ko esmu arī, nu, varu tālāk dot mūsu semināristiem šodien. Šeit Aglonā mēs tiekamies arī ar teoloģijas doktoru Paskalu Mariju Jerumani, kurš kopā ar brāli Andri Jerumani ir dzimis un uzaudzis Beļģijā, ģimenē, kur ir bijusi ciešā sadraudzībā ar bīskapu Boļeslavu Sloskānu. Lūk viņa atmiņas. Gan jums, gan brālim ir cita profesija pirmā pilnīgi, bet jūs abi kļuvāt par priesteriem. Vai jūs te saskatāt kādu saistību ar bīskapu Sloskānu? Nu, es tik atceros katreiz, kad mēs no viņa atvadījāmies, viņš nedēva tādu svinīgu svētību, bet ar roku iezīmēja krusta zīmes, pieres, un tad teica, mazs krustiņš, bet liela svētība. Noteikti, ka viņš aizlūdza par visiem latviešiem, kas bija Beļģijā un arī Latvijā, un visus tos cilvēkus, ko viņš bija pazinis arī Krievijā. Viņš taču bija lūkšana cilvēks, un visu tos gadus, ko viņš pavadīja abatijā, viņš jau dzīvoja kā īsts mūks, kā lūkšana cilvēks, kas aizlūdz. Un viņš tieši tādā veidā arī pēdējos gadus pildīja savus bīskapa pienākumus aizlūdzot par cilvēkiem, aizlūdzot par visu pasauli, aizlūdzot par grēciniekiem. Ka šādā veidā izpaudās viņa mīlestība, viņa bīskapa mīlestība. Bīskaps mūs mudināja būt ļoti uzticīgiem katoļu baznīcā, jo bīskaps bija ļoti mīlējis baznīcu. Savā ziņā viņš bija gatavs atdot savu dzīvi par Kristu un par baznīcu, jo viņam tas bija kaut kas vienots, jo baznīcā Kristus ir dzīves, tā ir Kristus miesa. Un tas tā palic atmiņā. Vēl kāda cita atmiņa, kad viņu apciemoja pašā abatijā, viņš tad labprāt runāja par dabas skaistumu. Viņš skaidroja, kā viņš abrīno dabu, kā viņš abrīno puķītes, kā viņš abrīno visu to. Pat tiešām viņam bija tāda ļoti jūtīga, iejūtīga dvēsele, ka viņš atklāja radītāja pēdas visā dabā. Dažkārt svētos tēlo nu tādus ļoti statiskus, tas nozīmē, ka viņš bija ļoti dzīvs cilvēks ar savām emocijām, jā? Jā, viņš ārkārtīgi sirsnīgs cilvēks, un viņa smaids tiešām bija neaprakstāms. Tas tā palic atmiņā no tiem laikiem. 1993. gada 25. un 26. septembrī Luvēnas pilsēta Beļģijā atvadījās no bīskapa Boļeslavas Sloskāna. Lai jau 1993. gada 10. oktobrī viņa mirstīgās atliekas dotos uz Rīgu un tad uz Aglonu, kur Jaunavas Marijas bazilikas kriptā viņš nu ir apbedīts. Atvadoties no bīskapa Sloskāna, Beļģis kardināls Gotfrīds Danels par viņu dzīvi secināja. Bīskaps, kas savā iesvētē nav piedzīvojis ne mazāko svinību. Bīskaps, kam lielāko dzīves daļu nācies pavadīt svešatnē. Bīskaps, kurš apcietinājumā celebrēja svēto misi ar dažām maizes drupatām un skārdu konzervu karbā izpiestām roziņu sulas pilēm. Bīskaps, kas nemitīgi tika pārsūtīts no vienas apcietinājuma vietas uz citu un strādājas spaidu darbus stindzinošā augstumā. Jā, no šīs zemes viedokļa tāda dzīve var šķist neizdevusies. Taču Dievu priekšā tā ir cildena, Dievu žēlstības pārveidota dzīve. Dzīve, kas pilnībā veltīta Dievam kā upurs par brāļiem,
jo nevienam taču nav lielākas mīlestības kā tam, kurš atdod savu dzīvību par brāļiem. Pirms pusotra gada pāvests Jānis Pāvils II pasludināja bīskapu Boļeslavu Sloskānu tikumu varonību, ieceļot viņu godināmo kārtā, lai atzītu viņu par svētīgo, vēl nepieciešams apstiprinājums brīnumam. Un šāds medicīniski neizskaidrojams dziedināšanas gadījums jau tiek izskatīts Vatikānā. Laiks, kad tas notiks, ir Dieva ziņā, bet mūsu ziņā ir lūgties par pirmā latviešu iecelšanu svētīgo kārtā Katoļu baznīcā un vērsties arī pēc viņa aizbildniecības savās un līdzcilvēku vajadzībās.